Lemdot Vilcēns, sākot studijas Rīgas Tehniskās universitātes dizaina tehnoloģija institūtā, vēlējusies apgūt apģērbu dizainēšanu, bet pamazām soli pa solim nonākus līdz pētniecībai. Lai gan sapnis kādreiz kļūt par zinātnieci viņai bijis jau sen, Lemdot nevarēja iedomāties, ka kādreiz nonāks līdz nanotehnoloģijām un elektrovērpšanai. Mani aizrauja katru dienu dažādi izaicinājumi, dažādas jaunu tehnoloģiju risinājumi. Daudz ko ir izdevies sev sasniegt, un tad, kad kaut ko sasniedz, tad redz kaut kāds jauns virziens. Doktorantūras studiju ietvaros Lemdot izstrādā promocijas darbu, tehnoloģija izveida bioloģiski aktīvo komponenšu integrācijai nanošķiedru tīmeklī. Zem šī nosaukuma slēpjas visiem mums vienkārši saprotams produkts – sejas kosmētiskā maska, kas veidot izmantojot jaunas tehnoloģijas. Kā bioaktīvo materiālu izmantoju bērza tās ekstraktu vielu betulīnu, kurš jau tiek lietots kosmētikā un ārstnieciskos materiālos, uztur bagātinātājos, bet lai veicinātu iedarbību un uzlabotu efektivitāti, es iestrādāju betulīnu elektrovērpšanas šķīdumā, ar ko var iegūt nanošķiedras. Pēc tam nanošķiedras Lemdot iestrādā maskā. Betulīns ir vidēji draudzīgs materiāls un tas iegūstams kā blakus produkts no finiera ražošanas. Jaunās tehnoloģijas, kas tiek izmantotas sejas maskas veidošanai, nodrošina augstāku efektivitāti kā līdz šim ierastie kosmētikas līdzekļi. Cilvēka āda šūnas ir mikrolīmenī. Nanodaļiņas ir vēl smalkākas, līdz ar to viņas iziet cauri ādas slāņiem un spēja iedarboties daudz efektīvāk, nekā tas būtu tradicionālā veidā uzkalājot parastu krēmu. Lemdots ikdien paiet institūtā testējot un meklējot labākos risinājumus, kā veidot šādas betulīna sejas maskas. Lemdot vienmēr ir pozitīva. Vienmēr atvērta, ja viņai lūks kaut ko palīdzēt, vai students, vai pasniedzējs, viņa vienmēr piekritīs, nekad nav atteikusi, un viņa ir mērķtiecīga. Nanotehnoloģijas un elektrovērpšana ir jauni materiāli, kuriem pasaulē tiek rasta arvien jaunu un jaunu pielietojumu visdažādākajās jomās. Medicīnā un kosmetoloģijā nākotnē pēc tiem pieprasījums būs arvien lielāks. Lemdot jau uzsākus pētījums par šāda tipa betulīnu materiālu pielietojumu ārstniecībā. Nākotnē ir plānots attīstīt šo kā medicīnisku materiālu, tad to varētu lietot kā brūču pārsēju. Un, ja kliniskos pētījumus attīsta plašākā mērogā, tad ir iespējams šo materiālu pielietot arī kā transdermālu zāļu piegādes sistēmu, jeb plašākajā auditorijā saprotamākā valodā ir iespējams arī dažādas vielas uzņemt nevis tradicionāli dzerot tabletes zāļu formā, bet arī uzklājot tās uz ādas. Šādā veidā, piemēram, varētu palīdzēt dziedēt hroniski nedzīstošas brūces. Pētījumi arī rāda, ka betulīna vielas spēj spēcināt cilvēku imunitāti un var nākt tālkā melanomas ārstēšanai. Lūdzu Birziņš, Denis Benka, Latvijas televīzija.